Re, viss ēters ir te! Mēs katru dienu kā uz fronti organizējām mašīnas, smago tehniku un autobusus, lai no ozolniekiem brauktu uz Rīgu un aizstāvētu savu zemi. Tā barikāžu laiku atceras Zemgales barikāžu dalībnieku biedrības valdes loceklis Jānis Melders. Šodien ozolniekos tiek atklāts piemiņas akmens, arī tādā veidā sakot paldies visiem, kuri aizstāvēja Latviju. Jānis Melders barikāžu laikā strādāja par meliorācijas uzņēmumu direktoru. Viņš zināmā mērā pat riskēja un deva rīkojumu uzņēmumu dispečerei cilvēkus uz barikādēm nozīmēt kā uz darbu. Protams, kuri negribēja, tie varēja atteikties. Vēlāk uzņēmumu direktors izdeva rīkojumu, ka tiem, kuri piedalījušies barikādēs, jāmaksā alga par pavadītajām stundām Rīgā. Tā jau 13. Janvāra vakarā pirmā tehnika, traktoru brauca Leons Lecis un automašīnu vadīja Juris Babčuks, aizbraucām līdz Rīgai un dabūjām pašu labāko vietu. Tas ir pagrieziens no tilta uz televīzijas centru krustojumā. Un tas krustojums arī bija mūsu pārziņā līdz 27. Janvārim, kad beidzamās mašīnas no turienes noņēmām nost. Ir šī vienīgā fotogrāfija, kur mūsu cilvēki uz tilta slēdz nobrauktuvi no Omona uz televīzijas centru. Pēc barikāžu sanāksmēm mūsu valsts vadītāji savus autogrāfus uzlika uz šīs bildes. Par to es tiešām viņiem ļoti pateicīgs. Tobrīd bailēm vai šaubām nebija laika. Arī mājās palikušie palīdzēja ar visu, kas bija pieejams. Kopumā no ozolnieku novada uz barikādēm aizbrauca vairāk kā 350 cilvēki. Barikādās piedalījās sākot no bērndārza, beidzot ar ozolnieku vidusskolu, gādāja malku, gādāja tējas, vīriem veda cigaretes, tā kā viss pagasts bija iesaistīts barikādēs. Paldies viņiem, ka viņi bija tik atsaucīgi, un tiešām šodien pārlasot vienu otru atceri, viņi jau tad tikās ar dažiem ukraiņiem un bija priecīgi, ka Latvija var būt kā paraugs Ukrainai. Un to jau neviens nezinājām, ka būs tāds brīdis kā šodien, ka Ukraina būs mūsu priekšpostenis, kas mūs sargās šinī brīdī. Atminoties 1991. Gada barikāžu laika notikumus un godinot barikāžu aizstāvjus, šodien pie ozolnieku tautas nama tiek atklāts piemiņas akmens. Šādas piemiņas zīmes ozolnieku pusē nu jau ir trīs – Brankās, ozolnieku centrā un tagad arī pie tautas nama. Mēs gribam dzīvē pateikt paldies visiem tiem, kas piedalījās un kas atbalstīja šajās barikāžu dienās, jo tie atbalstītāji bija vēl vairāk nekā tie dalībnieki. Piemiņas akmens atklāšanā šovakar piedalās arī ozolnieku skolēni. Organizējot īpašas barikāžu laika piemiņas brīžus, jauniešiem stāsta par tā laika notikumiem, idejām un cilvēkiem. Ilze Daukanes Terģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.